šoreiz ir ziema, ir sniegs, tāds kā normāli daudz sniegs, ir augsts kaut kādu mīnus 10 kā minimums. Mēs ejam uz mežu. Un domājam, kā tik pāri grāvim. Normāls sniedziņš. Laika mūti pastaigā. Tik daudz sniegs. Nu, es necīk, viņi ir bišķiņ grūti, pa to sniegu brīst. Labais. Jā, nu baigo celiņu tos pagādājas. Dība. Nedaudz starā vatspiņa. Nu tā kaut kā. Es eju lajā! Es eju lajā! Nostaigājuši 4 km. Viktīgs besis tās tā kā būtu, nezinu. 15 jau gājuši. Sniegs bremzē visu pasākumu. Un būs labs nogrums, ticamākais. Varbūt šoreiz nebūs ballīdz 5 rītā, jo baterijas beigsies ātrāk. Tā jau skaisti, tā jau skaisti. Sniegs šitik. Labi, pastāj! Labi, labi, pastāj! Mēs nokāpām no tās grauvs augšā. Te nošļūcām lejā. Un tur surprise. Un ir jārauj augšā apakaļ tajā kalna pusē. Juhuhu! Tā, mēs esam atnākuši kaut kur. Lēnākie mani. Es domāju arī Mārtiņu. 8,4 km mūžā. Sāksim šķūrēt sniegu. Kaut ko būvēt. Nav jau malku. Tā ka šitā un ir. Tu līdz šķils klāt. Atiet! Brīnišķīgi. Brīnišķīgi. Vīnskurs, mītne. Jaka žāvējās. Forša improvizācija. Viss ir apsals, stīvs. Somai normāli tur visi liekas tā kā no koka būtu taisīts. Tā viss labi. Kas mums būs vakariņās? Kamambērs sirs. Valrieksti, kurus varbūt izdosies grauzdēt. Un šeit ir jauki skuļas, jā, tā viss tā jauki, jā. Brukleņu zapce, un tam visam bonusā ir kaut kur, kur ir, tagad es nevedu, bet ir mājās sagatavoti, un kaut kur tagad paslēpti,
grauzdiņu. Brīnišķīgi. Šai devs ir gatavs. Viss ļoti labi. Viss no tūlīt provēs. Tūlīt metīs bunkurā, tā redzēs. Tāds, kas notiks? Mēs jauki pagatavosim kafiju. Tā lai būtu prieks par dzērienu, nevis tās samazes, ko mēs esam parasti pieraduši dzērienu. Nu, vismaz es. Gurmāna kafija. Aiziet kaut kāds nenosakāms. Ir tiešām karsti, bet mēs pacietīsim. Aiziet. Kafijas prese. Ne, tas šķankraks, šis šķankraks. Kafijas prese. Un tiks prasēt kafiju. Zipot kafiju. Un... Un gaidam ūdeni. Ejot ar kājām pāri visam, spārbīts. Nē, esam tajā biznesā. Un nāk ūdens uz kafiju. Un mēs vienkārši maisīsim atpakaļ uz galvu. Tas, kas jomā vieta, ir ierobežot sapienus. Šo mēs jautājumu, kas mēs esam pēlē. Termo Chantropu studijā. Ekskluzīvā kafija ir erdusies. Apsēdiņš no meža. Savu esam pārdzīvojuši, tik liela mīnus pēc mūsu termometra nebija. Bija kaut kāda mīnus 12 laikam. Nakts ir silti pavadīt katrā gadījumā, jo mājiņā iekšā viss bija jauks, skaist un brīnišķīgi. Tagad tapināsim brokastu pankūks. Pankūku mīkli. Mājās sagatavot, cerams, ka sanāks. Laiks vīriem mīkli. Nē, un der tā liešu katru. Pa virsu kausētās sieriņš, lasīts būs. Un alā! Kūka, kausētās siers, lasis, ekonomisko cilvēku suši, sarūlēts, un voilà, pankūka ar lasu un kausēto sieru. Ko tu pastāsti? Pastāji. Smagi. Mēs atnācām, mēs izbridām, mēs nogurām, mēs karalīti paēdām. Mēs izgulējāmies jauki, mēs nenosalām un nedabūjām visu.
Mēs bijām Latvijas teiķi. Jā, ja citur šonakt laikam, es saprotu, bija pat mīmas tricārs. Jā. Mums bija līdz paņemtais mēraparāts, saukts par termometru, rādīja mīnus 12 ārā. Tas bija panākt, un tad mēs apmācām bija mīnus 14. Jā, pēcpusdienā bija mīnus 14, un pat mums nāk nokritās uz mīnus 12. Uzkāpa. kā tā. Sniegs jau līdz ceļiem ir grūti un lēni. Gaidām evakuācijas transportu. Ar to arī mūsu ziemas ekspedīcija ir noslēgusies.